ēkas šķērsgriezums ir ņemts no vēsturiskajām Pāvilostas zvejnieku mājām. Māja ir kā vienkārša līnija, kas ievilkta pļavā, atstājot pēc iespējas mazu pēdu. Var teikt, ka māja ir kā pirmā kāpa pie jūras, kas uztver visu jūras atnesto sāli, līdz ar ko arī šis nosaukums sāles māja. Tas atspoguļojās arī ēkas apdarē, kas ir rupškaita apmetums, kas vizuāli nekrāsots, nekādu nepapildināts, atgādina vienkārši rupju sāli. Māja ir veidota arī kā čaula, lai nebūtu dekoratīva atšķirība starp ārpusi un iekšpusi. Būvmateriāli tiek parādīti tādi, kādi viņi ir, un netiek lietot nekādu papildus apdari. Koks ir koks, betons ir betons, nekādu lieku dekorāciju. Ēka faktiski ir tikai tāda čaula, kurā mums ir jādzīvo, bet viņai ir jābūt tādai pašai dabas sastāvdaļai. Faktiski visa māja ir viena liela telpa, kur cilvēki dzīvo. Caurspīdīgumu sajūtu rada arī lielie logi. Tie ir kā rāmji vienkārši ainavai. Satiksmi notiek pa garu gaiteni ēkas vienā pusē. Pārējās visas telpas brīvi pārplūst viena otrā ar ieeju no gaiteņa. Kopā dzīvošana nav sarežģīta šī mājā, jo tomēr katram ir savs kubiciņš, kur ieiet un gan strādāt, gan gulēt, gan laivas taisīt. Procesā šo ēku radot, līdzsvars bija viens no galvenajiem motīviem, ka es centos ievērtēt visus vidas aspektus, būvniecības iespējas Pāvilostā, arī galu galā pasūtītāju finanses. Man šķiet, ka tā ēka ir tāda, ko es uzdrīkstos kādam rādīt tieši tāpēc, ka man ir tā sajūta, ka šī mājā tas līdzsvars ir panākts. Gan starp vidi un mums, kas uz to iedarbojās, gan noteikumiem, un arī starp veco un jauno, kas ir vecā Pāvilostas apbūve, un šī ir jaunā apbūve, kura ir radīta tieši šai vietai. Pāvilosta tomēr ir pilsēta. Maziņa, bet pilsēta, kur var aiziet uz veikalu, nejusties vientuļš. Tas, kas šai ēkai palīdz atrasties Pāvilostā, es nesaku, ka viņa nav redzama Pāvilostā, viņa ir redzama, bet viņa ir dabīga, viņa nav sintētiski balta, viņa ir dabīgā tonī, un es domāju, ka viņa perfekti izlīdzsvarojas starp dabu un starp Pāvilostas apbūvi. Atceros, ka Vens Vīnbergs kādreiz par kādu citu manu māju tajā uztroties teica, ka te ir tā kā karantīnas zona. Labā nozīmē man liekas, ka šeit arī ir tāda karantīnas zona, kur var atbraukt izveseļoties.